Jūs esat talants, jums piedāvājums. Kas tā koņā drako balīti? Kur zinē? Kuru piedāvā Sandis Kjops. Dejbums pīlēt žogar atraktīvākiem un labākiem mūziķiem Latvijā. Uzmanību! 11. augustā Piltenes restorānēs arulējam! Festivālā piedalās Sandis Kjops no grupas Titaniks un Kombolīnēs! Es jums savu līdzi piedāvāju. Šovu bez bremzēm, šovu bez lietus un šovu un konkursu un dziedāšanu. Vau! Wow! Festivālā piedalās Armats no grupas Kodums un Draugi. Tāpat arī grupa Poļnaps. DJs MC un DJs Spo. Un tāpat arī būs īpašie viens mākslinieki no Latvijas. Un jautri konkursiņi, karsti konkursiņi, idejas tieši ar jums, mīļie! Katram 28. apmeklētājiem pārsteiguma balva. Tiekamies!